Uz priekšu sākus virzīties tiesu izmeklēšana krimināllietā, kurā par iespējamu kukuļošanu apsūdzēta bijusī tieslietu ministre Baiba Broka. Lieta tiesai nosūtīta pirms 2 gadiem, bet šodien bija tikai otrā sēde, kurā lietu skatīja pēc būtības. Un šodien nopratināta daļa liecinieku. Bijusī politiķi izvirzītās apsūdzības noliedz un plašāk stāsta Zandozo Baloda. Tiesa 2 gadus nevarēja skatīt pēc būtības krimināllietu, kurā par kukuļņemšanu apsūdzēta bijusī tieslietu ministre Baiba Broka. Jo bieži tiesas noteiktajos sēžu datumos Baiba Broka bija ārpus Latvijas, apvienotajos Arābu Emirātos. Juridisku šķēršļu dēļ nebija iespējama attālināta pieslēgšanās. Bijusī ministre kategoriski noliedz apzinātu lietas kavēšanu. Šodien bija otrā tiesas sēde, kad klātienē uz tiesas sēdi bija ieradušies pilnīgi visi tiesu izmeklēšanai nepieciešamie lietas dalībnieki. Kā turpmāk jūs varēsiet piedalīties klātienē vai kā turpmāk notiks? Nu, kā jums liekas, es šodien šeit atrodos? Es jau nezinu, kad būs nākamā sēde. Es arī nezinu. Kad būs jūs iespējas ierasties? Jūs redzat, ka es esmu šobrīd šeit un es nenovilcinu tiesas sēdes. Esmu interesēta atkārtot vēlreiz. Esmu interesēta pēc iespējas ātrāk izskatīt lietu. Jūs speciāli šodien ieradāties no Arābu Emirātiem, ja? Speciāli braucāt? Vai? Nē, no advokātu biroja. Gandarījumu par lietas izkustēšanos pauž arī citi šajā lietā apsūdzētie. Es esmu priecīgs, ka process ir sācies, un es esmu pārliecināts par mūsu absolūtu nevainību un taisnību. Un es ceru, ka tiesa ātri un taisnīgi viss spriedīs. Jūs saprotat, ka mēs jau nejūtamies īpaši labi šādā situācijā. Labāk, lai izskat viss un būs skaidrība. Es neuzskatu sev pavainīgi izvirzītās apsūdzībās. Šajā krimināla procesā ir uzsākta tiesāšana, ir izklāstītā apsūdzības būtība. Apsūdzētie ir pauduši savu attieksmi. Šodienas tiesas sēdē mēs sākam pierādījumu pārbaudi. Šodien tiesas sēdē tika iztaujāti 2 liecinieki. Alvis Začests, kurš tiesai norādīja, ka viņam nav saistības ar Latvijas universitātes iepirkumiem, kā arī Latvijas universitātes rektors Indriķis Muižnieks. Viņu iztaujāja pārsvarā par iepirkumu organizēšanas procesu. Muižnieks tiesai norādīja, ka iepirkumu procesā nebija iespējams pieņemt vienpersonisku lēmumu. Es neko nevaru teikt par to jautājumu, par to korupcijas daļu, jo, nu, respektīvi, ka tur ir kaut kas solīts un dots un darīts, bet attiecībā vēlreiz par iepirkumu daļu esmu droši, ka tur nevarēja būt nekādas ietekmes, pat ja kāds kaut kam ir kaut ko solījis. Tas nu, ir mana 100% pārliecība. Atgādināšu, ka apsūdzība Baibai Brokai ir saistīta ar iespējamu kukuļņemšanu 2017. Gadā, laikā, kad Broka strādāja Latvijas universitātē. Saskaņā ar apsūdzību, informāciju par jaunās rakstumājas būvniecības iepirkumu viņa esot nodevusi uzņēmumam Skonto Būve. Zandozo Balodingus Graudiņš un Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.